Kā jau ierasts sezonas izskaņai tuvojoties, hokejisti ieslēdz, teiksim, noslēdzošu ātrumu pirms izslēgšanas mačiem un kāds varbūt mazliet vēl atpūšas. Bet latviešu hokejisti neatpūšas un aizvadītajā nedēļas nogalē aizvadīja diezgan labas spēles. Un paskatīsimies visus mūsu trīs brašuļus, kā tad viņiem veicās. Iesākumā Rudolf Balcer pārstāvētā Ottawa Senators vienība nospēlēja ļoti labi pret Toronto Maple Leafs hokejistiem. Toronto komanda jauna, talantīga, meistarīga, viss, teiksim, veiksmīgākos un pozitīvos izteiksmes līdzekļus var minēt par šo komandu, bet sniegumu viņi nerāda labu. Tiešām, lai gan pats komandas galvenais treneris Mike Babcock vienmēr minējis, ka svarīgs ir spēles sākums, viņi vienmēr ielaiž pirmie un vēl sliktāk zaudēt līgas pēdējai komandai, bet par labu, protams, Rudolfam Balceram, kuram arī piespēle. Pretsbrukumā viņš atdeva no Arnērto no Islāpstiņa, teiksim tā, bija domāts noteikti hokejistam, kas bija vidū, bet izgāja tālāk un, kā saka, punktiņš kontā. Un bija arī vēl viena iespēja viņam no vārdu priekš gūt vārdus, bet Sparks, Toronto Maple Leafs vārdsargs, ļoti veiksmīgi darbojās. Latvietis spēlēja otrajā vairākuma brigādē, tiešām ar katru spēli izskatās arvien pārliecinošāks un momentus veido arvien vairāk, ne tikai sev, bet arī pretiniekiem, tā kā noteikti tikai pozitīvi par viņu var izteikties. Zemgus Girgensons pēc spēļu izlaišanas ir izsaldis un piemet ogles savai lokomotīvei. Nu jau ir gūs viens vārds un atdevis arī rezultatīvu piespēli. Zemgus ir izsaldis tiešām un viņam nepatīk, ka viņu nosēdina malā, tad viņš paliek niknas. Varbūt tās arī bija treneru lēmumus viņu saniknot, bet visdrīzāk jau, ka nē. Phils Housleys, komandas treneris, teiksim, tā sezonas sākumā komandai veicās labāk, bija viņa play-off zonā un bija pat savas konferences augšgalā un, nu, teiksim, ka izslēgšanas spēles viņiem paredzēja diezgan droši, bet tagad var droši teikt, ka viņi netiks izslēgšanas spēlēs un komandai tiešām diezgan pasmagi iet un Zemgus uzstāda, teiksim, pēdējo trīs sezonu laikā viņš šo zonu var sasniegt 18 punktu robežu, kas ir 15. 16. Gada sezonā viņš guva 18 punktus un gadu sezonu iepriekš 30, tātad nu, viņš noteikti var sakrāt pēdējo trīs sezonu lielāko punktu skaitu, pašlaik viņam 16 punkti, 4 vārti un 12 piespēles un cerēsim, ka viņš sasniegs vismaz 20 punktu robežu. Kas notiks ar Phil Housley, tas ir liels jautājums, to redzēs pēc sezonas beigām, vai viņš turpinās vadīt komandu vai neturpinās, jo spēlētāju vīde arī diezgan nav diezko tā draudzīga komandā, redzot kādus komentārus izsaka paši spēlētāji, arī kapteinis, tad šis mikroklimats nav tas pozitīvākais, kas varbūt arī rezultējās te turnīra tabulā, ka rezultāts nav tik labs, kā viņi vēlētos. Bet ja Zemgum nebūs traumas, traki nomocījušas, viņi tajā gan jau, ka redzēs viņu arī pasaules čempionātā, kas būtu ļoti labs papildinājums. Un, bet nu žēl jau mazliet ir šī hokejista, jo cik gadus viņš spēlē un nav ticis izslēgšanas spēlēs. Un šo zonu bija jūtama gaisā šī play-off smarža, bet nu atkal nekā. Savukārt pilnīgs pretstats abiem latviešu hokejistiem ir viņa tautietis Teodors Bļugers, kur pārstāvētā komanda noteikti tiks izslēgšanas spēlēs, Pittsburghs Penguins. Nu, viņiem ir tādas zvaigznes, kuri nevar atļauties neiekļūt izslēgšanas spēlēs, tā varētu teikt, jo Crosbys, Malkins, Kessels, Letangs, jaunie talanti Gensels, tas pats vārdsargs Marejs, ja viņi rāda labāko sniegumu, viņi arī cīnās ne tikai par izslēgšanas spēlēm, bet par Stanley Kaus un Bļugars arī tiešām patīkam redzēt, ka viņš ir iespēlējies, lai gan ilgi gaidīja šo izsaukumu, vesels, teiksim, divi ar pusi sezonas varētu teikt un beidzot nevarētu teikt, ka viņš ir nostiprinājies, bet traumas komandā ar citiem hokejistiem, arī Malkins pašlaik guvis traumu. Tādēļ vakardien pret Philadelphia Flyers komandu Bļugars bija otrajā maiņā, beidzot arī centrā, pirms tam viņš spēlēja ar Kessel un Malkin. Malkins bija centra pozīcijā, bet beidzot Bļugers bija savā ierastajā pozīcijā un guva arī skaistus vārdus, tā teikt, īstajā laikā, īstajā vietā. Un pašreiz izskatās jau, ka viņa sniegums tāds, ka viņa nevajadzētu nosūtīt atpakaļ uz AHL, bet viss, kas var gadīties, viss kaut ko šie treneri var izdomāt. Un tāpat viņš arī tiek mazākumā spēlēt, kas ir viens viņa labākajiem
spēles komponentiem, kur viņš ir speciāls. Viņš nav pirmajā mazākuma brigādē, bet otrajā, kas arī ir. Vienalga, tas ir ļoti liela atbildība šī hokejas pleciem gulstas. Gan AHL, gan NHL komanda. No AHL komanda vēl nav 100%, bet NHL komanda noteikti tiks izslēgšanas spēlēs. Tā kā visdrīzāk Bļugaru mēs čempionātā neredzēsim, bet priecē tas, ka viņš ir vienā no līgas top komandām. Un katru sezonu Pittsburgh ir Stanley Cup pretendenti. Tā kā ļoti liela iespēja, ka varbūt arī šogad viņi iegūs kausu. Lai gan, nu, tā jau redzēs, zin, kā hokejā neko nevar paredzēt, viss, kas var mainīties. Un tādēļ šis sports ir interesants un turēsim īši par mūsējiem, lai gūst vārdus un cīnās par kausiem.